Brīdinām, ka ierakstā var dzirdēt pa kādam lamu vārdam, neviens joks netiek paskaidrots un katrs izskanījušais vārds ir runātāja personīgais viedoklis. Pateicoties raidījuma draugu atbalstam, jūs klausāties brīvu cilvēku brīvas sarunas. Ja arī tev šķiet svarīgi, lai jautājums no provinces turpina skanēt, piestiķē savu eiro raidījuma draugu kolektei. Saiti ziedojumam atradīsi šīs sērijas aprakstā. Šajā sērijā dzirdēsiet. Izrādījās, ka ar to brīdi, kad radars uzstāda, cilvēki sāka braukt lēnāk. Un tajā brīdī, kad satiksmes drošība paaugstinājās, šis te Vitronic ar vai bez partneriem vienkārši nogāja pa burbuli, jo tā nauda nenāca iekšā. Ja? No oficiāliem avotiem. Lūk, ļaudis, idioti tādi, sākuši nodot atpakaļ arvien vairāk un vairāk to pudeļu. Bet cilvēki mīļie, tas, ka ZZS ir opozīcijā, vēl nenozīmē, ka viņi kā plikus pišanos skries kaut kur balstīt pīlēnu. Tā, tas ir mana versija, tā ir, jā, ka tas gala prezidents, jo tas nebūs ne Levids, ne pīlēns. Jautājumi iz provinces, ja? Jā, jautājumi no provinces. Dzintris un Mārcis dzīvo laukos, bet nevar palikt vienaldzīgi pret valstī notiekošo. Mājās, kā tagad rumulēšana, ja? Ne, ko bimbi? Mājā, kokš bija tas sauciens, es nezinu, kāpēc mums ir. Bet kā pavasarī... Ne, tas ir, ka sauc apakaļ jau. Jā, kad dzen ārā, ko saka? Tur jums laukos. Nu, tā neko nesaka, te jau viņas pašas tā kā pastūbas. Tur vislabākais ir, tas ir, nu jā, tas ir, tu politikā arī var attest. Saprot, ja teģi lec visādi, nu tas ir normāli. Bet te tā ir pirmajā kūts izlaišanas dienā arī tās vecās govis tā operetiski lēkā. To sauc par spriņģošanu. Nu, tā spriņģošana restajā pakaļā un lielajiem desmiņiem tas labi izskatās. Mēģina lekt. Spriņģošana mums ir labi pazīstama nodarbe, par to mēs esam bieži vien ierunājušies. Mārci, vai tu arī spriņģo, kā tev pavasaris ir? Nē, man ir grūti tagad. Mēģināju pasēdēt te tajā siltajā nedēļas nogalē, pasēdēt ārā pilnīgs vaiprāts, ko tie putni troksni var taisīt. Ārprāts. Es biju spiests iet iekšā, nu tāds ļembasts. Un lielajās lidmašīnās dod tos ausu korķus, tos vajag iebāst kabatā pēc tam. Nu jā, bet nu tu dārzā tā kā pasēdēt gribēt. A ko viņi uz mani bļauj? Es nezinu, es putnus neķeru un žagatām liks neaizķeru. Tev ir vienkārši šķitums, ka bļauj uz tevi. Viņiem ir savs štēles. Nu, bet, tā kā pie plūdoņa, nu, pie plūdoņa uz rūķīšiem bļauj. Tur ar putni bija iesaistīti. Kur žagats bija jāatzināt. Tur viņš šeit, vai tā jūs manim tinat tāstiņas un kāršat spilviņas un dzenājat no mājām žagatas. Tas bija jādara kārtīgiem rūķiem. Nu, acim redzot viņus. Un tad žagats varētu būt neapmierināts. Bet es tā nedaru. Un žagats vienalga. Galvenais dzenātājs šodien esot, mēs pirmdienā, kā vienmēr rakstām, šodien esot aizbraucis uz Ukrainu. Pats visu šito te rūķu dzenātājs. Jā, piecos no rīta, kā sakot ar pirmajiem gaļiem, lai to slaktiņu ogras muzejā izpildītu bez viņu. Tagad, un lai varbūt arī nepiedalītos vienā otrā pasākumā, kas pirmdienas vakarā. Jā, kādā domas sēdē. Ritēs. Mēs cietāmies, bet mums tad pūslis nav tik liels, nesagaidījām rakstam raidījumu. Pirms kaut kāds ir iznācis ārā no Nacionālās apvienības domas, kāds nebūtu pa skursteni sākuši kūpēt melni vai tur balti dūmi, nezinām, vai Egīls vai neegīls nākotnes cilvēki, droši vien trešdien šito klausoties varbūt zina vairāk, bet mēs parunāsim par prezidenta virzīšanu balsīm un kandidātiem, bet vispirms Dzintris nevar nociesties, viņš ir bijis staigājis vācis pudeles un bijis uz veikalu, esam redzot, ir kaut kas, ko teikt. Nu, zināms jau, ka Kuiviš veikalā ir tā saucamais manuālais pudeļu pieņemšanas metožu kopums. Kad viņai ir vārdiena?
Jā, starp citu, tas ir interesanti, bet tad mēs aiziesim garā tekstā, jo visos tajos aprēķinos, pēc kuriem izrēķina, cik tad tiem ālus, sūlu un pārējiem ražotājiem jāmetai daļā, tur ir viens no rādītājiem taromātu apkalpošana, bet nav nekur neviena pozīcija to fizisko personu apkalpošana, jo cik es zinu, es baidos kļūdīties, nu, tās pārdevējas par šo maisu cilāšanu un pudeļu, nu, tā kā īsti neko tur nesaņem. Jā, jo viņas taromāta apkalpošanā viņas gluži neierastīs. Jā, kaut kā tai tāmē tur viņas ir izpalikušas, bet es pudeles gan lasu rēti, jo Kuivišu veikala politbirojas ļoti prasmīgi to dara un vēl, ko es gribētu teikt, ļoti prasmīgi māk izrēķināt. Cik vajag, cik vēl jāsalasa, cik kaut kur jādabūs skaidra nauda, tie rēķini ir ļoti precīzi un viņus kaut kādā veidā apstrīdēt ir gandrīz neiespējami. Cita lieta ir ar lielo depozītu iepakojumu sistēmu, ar kuru es tad drusku paskatījos, mēģinot salīdzināt, kuram tie rēķini ir precīzāk. Protams, nu, džekiem pie veikala ir tā rēķināšana mazliet vienkāršāka, bet, nu, depozītu iepakojumu sistēmai, protams, ir daudz spēcīgāka, kas tas jau kapacitāte, līdz ar to viņiem vajadzētu prast, izrēķināt arī, cik tās pudeles viņi savāks un cik par to saštampā to plastmasu dabūs naudu un ko vēl iekasēs no tiem visiem dzērienu ražotājiem. Jo kādēļ mēs to te tagad darām? Nu, šajā sistēmā nu pat aprīlī ir stājies spēkā viens no vislielākajiem izmaksu pieaugumiem visā Latvijā kopumā, kur mēs redzējām baismīgos skaitļus un tā tālāk elektrības, benzīnu un citos tirgos, kas gāja uz augšu, un tagad atkal iet mazliet uz leju un gal galā arī sviests gaļa un kas tik vēl ne. Bet tas viss ir sūds, biedri, salīdzinoši ar to, ko no 1. aprīļa šis te pudeļa vākšanas, kā viņu sauc operators, depozīta iepakojuma operators, ir piestādījis tiem dzērienu ražotājiem. Ka no 1. aprīļa par vienu caurspīdīgu plastmasas buteli tā maksa viņiem pieaugs 7,6 nevis procentes, bet reizes. Op. Jā, tiesa gan, protams. Kas vedina domāt, cik pamatot bija tie aprēķini, zinātniski un auditēt, uz kur pamatu to ievies. Jā, tur mēs varētu arī komentāru beigt, bet nu atļaujiet man dažas tādas frivolas vēl etīdes te nodajot priekšā. Tātad, nu, vislabākā ir tā caurspīdīgā plastmasa, tā laikam pagājas deficīts 7,6 reizes, krāsainā plastmasa 6,8 reizes, stikla butelītes, nu šī maksa par stikla butelīti 2,4 reizes, dzels, ir kaut kādi, laikam, dzels strauki arī, par tiem 3,7 reizes alumīnijas bez maksas. Dzintri, kurš kuram tur maksā? Šī ir tā maksa, kura tagad pieaug 7 un cik reizes, ko visi tāras izmantotāji, droši vien āldaris, piebalgas, ālus, cīdo, droši vien vēl daudzi citi, kas ražo dzērienus, kur izmanto šī depozīta pudeles, cik viņi maksā šo dalības maksu, kas tiek kalkulēti, izejot no tā, cik pudeles viņi saņem. Nu, un tā tad tagad aug 7, 6, 5 un vēl citas dažas labas reizes, un beigās, protams, ka gala patērētājs dabūs kakla paaugstinātu cenu pa dzērienu. Šī ir maksa, kuru šim depozīta sistēmas uzturētājam vai operatoram vēlreiz atkārtoju. Maksā tie pudeļu piepildītāji par šo iespēju šai sistēmā piedalīties. Tās maksas kopumā no visiem jāsavāc aptuveni 20 miljonus. Viņiem vajadzīgi esot, lai tā sistēma darbojos, ties apmēram 20 miljonu eiro. Un jau iepriekšējā reizē, kad mēs runājām, iepriekšējā pavasarī, ja nemaldos, tad tas algoritms viņiem ir tāds, ka to viņu naudu sastāda dzērienu ražotāju maksājumi, tas ir tas, kas tagad ievērojami pieaugs, kas sastāda no visas tās viņu ieņēmumu summas kaut kāds 55-60%. Tad viņiem samaksā tie, kas nopērk to pārstrādāto vai no jauna savākto plastmasu, stiklu, dzelžus, kokmateriālus jau nu laikam nē, bet nu visu tu manas iepriekš minēto. Un vēl ir tā maksa, kas, nu, tā kā mūs interesētu, maksa par iepakojumiem, kurus patērētāji nenodeva atpakaļ.
Nu, tā sastāv it kā vismazāko daļu, 15 līdz 20%. Tas ir tād, ja nodod aptuveni 90% tukšās taras. Es pat biju sarēķinājis, nu, ja ir kaut kādi 250 miljoni tukšās taras, ko nodeva pirmajā darbības gadā, tad no ražotājiem vajadzēja saņemt 12 miljonus, no pārstrādes 5, no nenodotajām putelēm aptuveni 3. Lūk, tas bija 2022. gadā. Un tagad mēs ar apmūsumu konstatējam, ka kaut kā neiet kopā gāli. Es cienījamie klausītāji un kolēģi te pielietoju, tomēr, nu, par cik nejūtos tā pilnīgi precīzi, pielietoju to slaveno švauksta metodi. Eine Million zo oder zo wie spitsk. Tur gan bija, orģinālā bija 100 rubel zo oder zo, es tās diezgan aptuveni pieiešu. Bija februārī raksts LSM portālā, ka pirmajā sistēmas darbības gadā depozīta sistēmā atpakaļ nodēva 68%. Nu, maz. Nezināja, nemācēja no plānotajiem 90 vēl tālu. Tātad 68% jeb 250 miljonus dažādu tukšo ādiņu. Ja 68% nodēva atpakaļ, tātad 32% nenodēva atpakaļ. Tas ļāva ietaupīt 11,8 miljonus eiro, kas ir jau uzreiz vairāk nekā puse no visas tās naudas, ko viņam vajag, lai sistēmu darbināt. Tiesa gan dabīja, ka viņi mazāk saņēma arī no tiem, kam tās tukšās pudeles tālāk kausēšanai atdeva. Bet, nu, 11,8, tas ir ritīgs skaitlis, atkārtoju, 20 vajag, lai uzturētu sistēmu. Tā jau uzreiz ir. Un tad mēs redzam no oficiāliem avotiem. Lūk, ļaudis, idioti tādi, sākuši nodot atpakaļ arvien vairāk un vairāk to pudeļu. Būtisks faktors tās dalības maksas pieaugumam iznāk, ka ir tas, ka vairāk nodos atpakaļ. Ja vairāk pudeļu nodos atpakaļ, iekonomētās naudas nebūs, un tādu, nu, iznāk tā, jo vairāk cilvēku nodos atpakaļ, respektīvi godīgi cenšoties izpildīt tātad zaļā kursa norādījumus, jo sliktāk. Protams, ka tajā depozīta sistēmas operatora taisnošanās papīrā ir teikts, ka jā, aug arī inflācija, energoresursi, degviela algas un viss pārējais, bet var noprast no konteksta, ka tas nav tik svarīgi. Galvenais, ka sabiedrība mērkaķi tādi. Ir sākuši nodot arvien vairāk un vairāk. Protams, pie lieliem pudeļu savākšanas rādītājiem mazāk nāk atpakaļ šie nesamaksātie 10 centu depozīti, bet vairāk taču varēs nodot pārstrādēji. Nu, tur tiem plasmas skausētājiem un visiem pārējiem, no kuriem tad varētu iekasēt lielāku naudu. Tas nespēlējot nekādu lomu, jo šitajā sistēmā nedrīkst to tā salīdzināt, un jebkuras, svešvārds nāks, jebkuras šķērs subsīdijas ir noliektas absolūti un bezgalīgi. Bet varbūt mums ir klausītājiem jāatklāja tāds mazais netīrais noslēpums. Un nevis par mūsu raidījumu, bet par tām pudelēm, jo man šķiet, ka vēl joprojām ļoti daudz cilvēki iedomājās, ka tā pudele tā savāktā ir tāda baigā vērtība, ka viņi tur pa kaut kādu baigo naudu kāds tur pērk un tad viņš tur baigi pārstrādā un tamlīdzīgi. Cilvēki nestādās priekšā, ka tas viss var funkcionēt tikai un vienīgi caur lielu piemaksāšanu. Tā sistēma, tas labums, ko iegūst savācot pudeles, viņš ir faktiski nekāds, un viņš pats pa sevi nekā nespēja sevi uzturēt. Tā runāšana viss par to otrreizējo pārstrādāšanu. Nu, tā ir zaļās politikas pamatstratēģijas, tā viens no uzstādījumiem. Savākt naudu, jā. Protams, tas, ko Dzintars teica, ka tur tām alumīnija kārbām nav jāpiemaksā, jo alumīnija cenas ir pagājušas uz augšu, bet tas ietver sevī, tā alumīnija cenu kāpums ietver sevī energo cenu kāpumu, jo alumīnija kausēšana ir ārkārtīgi elektrību patērējoša, un veca buņģa sevī nes to lētāko elektrību, un tādēļ to ir varbūt vērts savākt. Starp citu, stikla pudeles gadsimtu garumā ir bijušas rentables savākšanai vispār. Bet tas vairs nav spēkā pie pašreizējām elektrības cenām. Tā kā jāatrod jauns līdzsvars ekonomikā, tā skaitā energo cenās.
un te vēl es gribu atgādināt no pašu depozītnieku rakstītā, nu viņiem tāds attaisnošanās raksts ir bijis, kā tā viņiem, nu tā ir sanācis. Atgādinām, ka mūsu budžets tiek plānots pēc bezpeļģas principa un depozīti iepakotāja dalības maksa, nu tā ir tā dalības maksa, ko visi pudeļpildītāji maksā, sedz to izmaksu daļu, ko nenosedz ieņēmumi no neizmaksātās depozīta maksas par neatdoto iepakojumu. Izmaksas jātiecina precīzi un jānovērš jebkādas šķērs subsīdijas. Kā jau noskaidrojām, tad tā neatdotā tāra ienesa daudz vairāk nekā plānots. Un ja nedrīkst šķērsām subsidēt, tad taču kāda būtu daļa tiem iepakojuma izmantotājiem gar to, ka Kuibižu veikala politbirojs pārāk centīgi ir sācis vākt tukšo tāru. Šis stāsts ir diezgan sarežģīts. Pie tam es sapratu, ka lielie speciālisti daudz, daudz reizes gudrāki par Kuibižu politbiroju ir galīgi apmaldījušies jēdzienā šķērs subsīdijas. Pavisam vienkārši rezumējot to, ko jau Bendiks te sākumā ieminējās. Minētais piemērs ar pēkšņām milzīgām pieauguma izmaksām, par kurām droši vien mēs cienījamie šodienas, rītdienas un tālāko nedēļu klausītāji visvairāk satraucamies, tas galvenais jau būs tas, ka drīz vien mēs saņemsim kaut ko atpakaļ paaugstinātu dzērienu cenu formātā. Tā kā varbūt, ka Kariņa kungs vai kādi, ak tā, šitais viss Spenteris ir jau kurā tagad ministrijā? Es tagad pat vairs nezinu, vides vai tajā klimata. Gan jau, ka vēl joprojām varam. Īsti nav skaidrs, tad Kariņam vajadzēs atkal nākt pa izlīdzinātāju un noskaidrot, kas tai sistēmā īsti ir un kas tad ir rēķinājis viņu sākumā prezentētos spožos ciparus, kas tagad ir izrādījušies pilnīgi šķērsām un garām. Man ārkārtīgi patīk tie mērogi pirmkārt. Tie 20 miljoni, kas tajā sistēmā ir iekomponēti un kur ir iesaistīti nu, tūkstošiem cilvēku, kas dar kopumā, ir lielums salīdzināms ar to naudu, ko dod zaigai pūcei izplinderēšanai. Mērogs ir tas pats. Atgādināsim, kas ir Zaiga Pūce. Sabiedrības integrācijas fonda nu, priekšniece, var teikt, bet viņai vairāk ir 27. Ievērojiet, ka atšķirībā no tās depozīta sistēmas, kurai ir kaut kāda sakarīga iecere, nu, ka cilvēki iemaksā par pudelu un pēc tam nododot saņem naudu apakaļ. Tā doma jau ir loģiska. Pa 20 miljoniem tam vajadzētu gadā funkcionēt. SIFS izplinderē gadā 26 miljonus. Tas mērogam. Bet par pašu to sistēmas aprēķinu kvalitāti mums bija ļoti līdzīgs gadījums, kas dažādu krīžu un nelaimu dēļ varētu būt piemirsies. Pirms gadiem 11 notika Latvijā pirmais mēģinājums sistēmiski ieviest stacionāros radars. 2009. gadā to sāka plānot, parādījās firma Vitronic Baltija un partneri, kuri dabūja milzīgu kontraktu. Nu, viņi tagad kontrolēs tos ātrums, paši kopā ar policiju iekasēs sodnaudas. Nu, tā tas viss atmaksāsies apmēram. Tā lieta gāja 3-4 gadus. Pati tā kompānija līdzīgi kā šie te depozīta sistēmas ieviesēja izrādījās pilnīgi nekompetenti. Viņi neko nevarēja lāgu uzstādīt, jo izrādījās, ka tas ir objekts, ir celtniecības objekts, viņam vajadzīgs projekts, kad nevar tā vienkārši pievilkt elektrību un uztaisīt kaut kādu tur būdiņu vai stabu vai ko. Un no tiem, ko uzstādīja, tur bija bankas kredīts iekšā. Izrādījās, ka ar to brīdi, kad radars uzstāda, uzmanību, tas pats, kas dzintrie apskatītajā gadījumā, cilvēki sāka braukt lēnāk, it īpaši tajās vietās, kur radari ir uzstādīti. Proti, ar to brīdi, jo radaru uzstādīšanas mērķis tika pasludināts, ka ir paaugstināt satiksmes drošību. Un tajā brīdī, kad satiksmes drošība paaugstinājās, šis te Vitronic ar vai bez partneriem vienkārši nogāja pa burbuli, jo tā nauda nenāca iekšā. Ja?
Toreiz tas apjoms bija nevis 20 miljoni, un man šķiet, ka tur bija 3 miljoni skaitlis, viss tas projekts. Nav svarīgi, skandāls bija liels, par tam vidam iekšliet ministru Mūrniece aizgāja, šo te projektu bezkaunīgi lobēja līdz tam manās acīs par normālu cilvēku šķitušais ceļu policijas šefs Zivtiņš, kurš tajā reizē aptaisījās, un tagad ir atrodams Saeimas beņķos, tur, ko savācās lūzeris, šoreiz pie Šlesera pamatāja. Tātad tas viss jau ir bijis. Šie te aprēķini, kur balstās, ka būs tā, kā būs, un tos mums uzrāda kā nu, šausmīgāko augstākās domas lidojumu un dodiet tik miljonus. Cilvēki mīļie, tad, kad jūs ieraugat šādu aprēķinu ar piedāvājumu tajā piedalīties, vienkārši aiztaisiet rāvējslēdzējus cietu. Iekškabats, ārkabats, turiet cieši. Neatkarīgi tie ir fotorādari, depozītu sistēma vai pensiju otrais. Un ja mēs gribam tomēr, lai šī, nu, ja mēs valstiski domājam, tad mums tomēr pēc iespējas vairāk pudeļu ir jāmet grāvjos, bedrēs, jāizmanto kaut kur mājā, nu, lai kaut kā noturētu šo sistēmu pie dzīvības, jo tikko mēs to sāksim nodot, tad atkal iestāsies bankrots un beigās tie alas pudeļu pildītāji vairs negribēs maksāt to, ko viņiem tur prasa. Tā kā, draugi, nu, sanāk tā, ka pagaidām tās pudeles jāpaglabā līdz labākiem laikiem. Šita te varbūt es varu tādu prieku ziņu arī aiznest Kuivišu politbirojam, jo ja tā nauda, pa nenodotajām pudelēm, nu tur teiksim, kas viņiem nav jāizmaksā, ja tā ir vienīgā glābēja bijusi šai sistēmai, tad var jau būt, ka viņi tur var plānot to depozīta cenu paaugstināt, saproti? Bet, Dzintri, kad tu pirmo reizi referēji par depozītu, es toreiz nokungstējos, ka tie 10 centi man šķiet par lētu. Atceries, man tā summa šķita par mazu. Līdz ar to, ja tā depozītu arī depozīta summa tiek pieaudzēta, piemēram, kā tas visticamāk būs no 10 uz 20 reizi, tad tie, kas ietaupīs pudeles pa 10 pirktās, varēs tās nodot pa 20. Jā, un tas ir stipri labāk nekā padomājiet, nekā fensija otrais līmenis. Daudz labāk. Iedomājies, uzreiz uz puses ir divas reizes. Jā, Klau, Dzintri, man atradās vēl viens citāts, kas ilustrē visu tavu stāstu, manuprāt, ļoti jauki. Savstarpējā saspēlē iztaujās un šķetinās telpas karkas īpatnību un raksturu vienlaikus radot šķietami levitējošu saslāņotu dažādos skatpunktos eksistējošu instalāciju, kas aicina tajā iegremdēties, ložņāt lēpot, būvējot jaunu iedaļu savā skatīšanās pieredzē. Tas, protams, ir kārtējais mākslas izstādes recenzijas fragments. Un adresēts plašām tautas masām. Nu, tas... Jā, man šķita tomēr ļoti piemērot, jā. Es, kamēr to lasīju, es padomāju, ka tas ir jaunā Kuivišu veikala rekonstrukcijas tas pieteikums, uzmetums. Nu, nē, tur ir stabilas konservatīvas vērtības, gan veikalā, gan ap to. Labi, ejam tālāk. Mīļie draugi, aicinu spirdzinošā pārgājienā pa kontrabandistu takām Kuivižu pusē. Čāposim pa maz staigātiem jūras, mežu un purvāju nostūriem. Stāsti, fakti, leģendas un joki. Pēcgalā karsta zupa, ceptas reņģes un vietējo labumu mikrotirdziņš. Piesakies pārgājienam manos Facebook un Twitter profilos. Būs forši! Pagājušā nedēļa, cevišķi pagājušās nedēļas beigas, bija visādu, nevar īsti saprast, cik nozīmīgu notikumu pilna. Daudz tie notikumi grozījās ap prezidenta vēlēšanām vai prezidenta kandidātiem, un laikam nerunāt par šo pavisam nevar, daudz ko par to vēl ir varbūt pāgru teikt, bet kaut kas sakāms laikam ir mārts, ja? Esmu neēr tā situācijā, mīļie mūsu klausītāji gaišajā nākotnē, jo jūs trešdien zināsit to, ko mēs šobrīd pirmdien, lai arī pavakarē, bet nezinām, proti, kā attīstas notikumi Nacionālās apvienības apspriedē par prezidenta kandidātu virzīšanu, nevirzīšanu un tam līdzīgi. Es burtiski pāris teikumu par šo.
Tātad pagājušo nedēļu, konkrēti 11. aprīlī, Uldis Pīlēns teica jāvārdu visas lieldienas nosēdējas savus olas rādīdams un varbūt ar tām pat kaut ko tur bakstoties, nācis pie secinājumu, ka ne, neraugoties uz to, ka viņš pilnīgi cietā tekstā pirms vēlēšanām teica, ka viņš nekād nebūs valsts prezidenta kandidāts, nāca ar politiķu cienīgu paziņojumu, apgalvojot tieši pretējo, ka viņš grib būt prezidenta kandidāts, un piedevām bija zināms jau uz to brīdi, ka viņi virzīs visi apvienotā saraksta Saeimas deputāti. Tūdaļ parādījās medijos no kaut kur no visticamāk Twitter uzkuļšanājuma paņemts, manuprāt, galēji sensacionāls un nepamatots, maigi izsakoties, lai neteiktu pilnīgi stulps paziņojums, ka nu, tagad valsts prezidenta likteni izšķirs glorificētās glorijas balss no bez frakciju beņķa. Es noilustrēšu, no kurienes šī te muļķība ir cēlusies, un ieteikšu klausītājiem, uz ko turpmāk skatīties, ieskaitot to, ko mēs neredzam, proti Nacionālās apvienības pozīciju. Tātad, fakts ir fakts, un to Krišjāns Gariņš vēl pirmdien apstiprināja, ka uz šobrīd koalīcijai nav kopīgi kandidāti un būtu tomēr labi, ja tāds būtu, jo būtu tā, ka būtu labāk nekā sliktāk. Nu, apmēram tā. Atgādināšu, pirms divām nedēļām mēs diezgan precīzi izrunājām notikumu, izstāstīju atsauc atmiņā notikums 1999. Gada vēlēšanās, kad bija pilnīgi analoģiska situācija, koalīcijai nebija sava kandidāta, un ar šķeltām koalīcijas un opozīcijas balsīm tika ievēlēta Vairvīķa Freiberga uz to brīdi ilgākajās valsts prezidenta vēlēšanu procedūrā, un tam sekoja valdības krišana. Tātad koalīcijai nav kopīga kandidāta, tas ir fakts uz šo brīdi, un Pīlēni vēlēšanai ir acīmredzot vajadzīgas līdz ar to opozīcijas balss, un pagājušo nedēļu mēs dzirdējām pašreizajā prezidenta un vēl neizvirzītā kandidāta Levita teikt to, ka lai tur kā tās vēlēšanas iet, bet viņš negrib, lai viņu ievēlē ar Latvijai tur nu, kaut kādām, viņš nelietoja vārdu naidīgs, viņš tā kaut kā ļoti... Tur bija runa pa vērtībām, kur... Jā, tur, cilvēki... kas nebalstās rietumu vērtībās. Un tas bija pilnīgi nemaskēts mājiens, ka viņš negrib, lai par viņu balsotu Šlesers un Rosļikovs. Un jā, un pie tā droši vien tiek pieskaitīts ZZS, jo tie jau no Lembergas makas nav attīrījušies pietiekami Levita prāt. Un kas mums iznāk? Mums iznāk, ka jaunai vienotībai ir 20 sešas deputātu vietas, Nacionālajai apvienībai ir 13, un progresīvajiem, kas bija nu, tik šausmīgi valdībā griboši, ka vēl vairāk griboši nekā citi, tiem ir 10. Tiem, kas māk saskaitīt, sanāk 49. Un ja pat neviens nav slims, un nevienam tur tramvajam riep nav pārsprāgus, un suns nav apēdzis Saeimas caurlaidi, ja viss ir uz strīps, tur sanāk 49. Ar to parasti nepietiek. Likums nosaka, ka vajag vispār 51. To otro daļu, ko Twitter asprāši un īstenībā mazprāši skaitīja, bija apmēram tā. Apvienotiem sarakstam 15, Šleseram 9, Rosļikovam 10, kas mums iztais 34. ZZS ir 16 deputāti, tā ir otrā lielākā frakcija, un kopā tur iznāk 50, un tad, ja vēl glorificējam gloriju, tad nu varētu sanākt tas 51. Bet cilvēki mīļie, tas, ka ZZS ir opozīcijā, vēl nenozīmē, ka viņi kā plikus pišanos skries kaut kur balstīt Pīlēnu. Pīlēna saraksta izveides iemesls ir politisks līdz pat personīgam un fizioloģiskam naidam starp dažām grupām, kas aizgāja no ZZS. Nesauksim vārdā ne Kučinski, ne Tavaru.
Kāpēc pēkšņi, lai šie skrietu balsot par tiem, kurus apvienotā sarakstu veidotāji ir ļoti rupji un brīžiem nepamatot lamājuši? Uz kādu tādu pamatu? Jā, pamats ir. Pamats ir tas pats savā ziņā, kas Roslikovam ar Šleseru gāst Kariņu valdību. Tikai, ja Roslikovu neviens valdībā pie pilna prāta neņems tagad, tad jauno valdību uztaisīt var tikai ar ZZS dalību. Un tā varētu būt viņu cena par atbalstu Pīlēnam. Vai mēs to redzam šobrīd? Mēs redzam to, ka Pīlēns diezgan, nu ne gluži uz vēderu, bet diezgan tā pusrāpus cenšas iežēlināt krievu auditoriju, jo pie ZZS viņam būtu jālien uz vēdera elkoņiem atspiežoties un stāstot vai dieniņ, kā mēs tur sakļūdījāmies, tas galīgi nebija tā, ja jums kaut kā patīk, izdariet ar mani kaut ko, es piedzēru skāvilciņas, iebāžu galvu krūmiņā, dariet ļaudz, ko gribat ar to man pakaļiņu tautas dziesmu vārdiem sakot, nu vai kaut ko tādu, ja? Es nepārmetīšu Pīlēnam prokrievijiskumu. Visas tās intervijas, kurās viņš stāsta par to, ka Latvijā jārēķinās, ka ir vairāku etnosu publiku un ka tie krievu mēdīji ļoti vajadzīgi un ka viņam der visas balsts atšķirībā no Levita. Viņš atklāt pateica, ja reiz cilvēks ir parlamentā ievēlēts, tam ir tautas balss un viņš visas tās balsts ņem tik ciet un liek somā. Lai dabūtu ZZS balss, ir jāizdara kaut kas vairāk. Taiskaitā jāparāda, kā tiks gāsta Kariņa valdība un cik un kādas pozīcijas ZZS iegūs. Tā kā 99. Gada scenārijs ir iespējams, un es te labprāt citētu pasaules izcilību paranojā un intrigās, konkrēti Josifu Staļinu. Viņš ir teicis tā, ja kaut kas ir iespējams, tad to nevar izslēgt. Ļoti viedi vārdi šajā nozīmē. Ja tas ir iespējams, tad izslēgt mēs to nevaram, bet tā kā lietas izskatās šodien, un mums šodien ir pagātnē, tā ir pirmdiena. Pat, ja Levits tiek virzīts, es neredzu viņam balsis, Pīlēnam, ja nenotiek kaut kādu brīnumu līdz vēlēšanām, ja viņš nedabū ZZS balss, un starp citu ZZS ir teikuši, ka viņi apdomās, viņi nevirzīs Levitu oficiāli, kongresā laikā tas tika teikts, bet ka viņi vēl skatīsies, nu tad jāraugās, uz ko viņi skatīsies. Mana hipotēze šodien, vēl mēnesi un divas nedēļas līdz vēlēšanām, ir tāda, ka ja nekas daudz nemainās, tad 31. Maijs beigsies ar to, ka būs izšķirošajā kārtā divi kandidāti, abi no kuriem nedabūs vairākumu. Būs jāķerās pie jauna un tad vajadzēs iespējams jaunus, varbūt iepriekš pat neminētus, nenosauktus, un tiem jābūt būs kandidātiem, kuri būs pieņemami neatkarīgi no valdības veidošanas, kuru ievēlēšana nebūs jāsaista ar pārmaiņām valdībā. Arī man vajadzēja atgādināt, un varbūt klausītājiem Mārts atgādina tātad to procedūru prezidentu vēlē šobrīd atklāt, tā ka tur nekāds slepenais tirgus laikam vairs nevar notikt, un kā tās kartas tur skaitās, ja ir seši kandidāti, tad pēc pirmās kartas paliek pieci vai divi? Ja ir seši kandidāti, tad būs piecas kartas vismaz. Pa vienam metnost. Pa vienam. Nu vai kāds tur vēl sev atsauc? Jā, var atsaukt. Tad attiecīgi samazinās tas kārtu skaits. Bet kārtu skaits iznāk par vienu mazāk nekā kandidātu skaits. Nu tā, matemātika. Bet galvenais ir tas, ka nevar pēkšņi nobalsot 52 un neviens neatzīstās, kā vienreiz tur pirms gadiem tā bija. Kad, kur tad tie astoņi? Kur tad... Nu Vējoņa kungam jau bija. Tas bija 99. Gadā. Plašā slānī tur nezināmi. Tā tad... Tā vairs nevar būt, ja. Satversums 36. Pants ir mainīts. Tas ir 36. Pantā ir teikts valsts prezidentu ievēlē atklāti balsojot ar nemazākā 51 saimas locekļu balsu vairākumu. Līdz ar to visas vienošanās, ja dalībnieki negrib zaudēt savu
politisko seju, tām vienošanām ir jābūt kaut kā politiski pamatotām. Un ja Nacionālā apvienība pirmajā tūrē nolemj, nu, ka viņi tomēr virzīs Levitu, un tam tūdaļ piekritīs tad Kariņš, un tam tūdaļ vai gandrīz tūdaļ piekritīs progresīvie, jaunai vienotībai būs iemesls no šādas vienošanās nolikt nost, saglabājot seju. Tikai tad, ja Levits pats atsauc savu kandidatūru. Kā tur bija, cik lieliski sakrīt kārtis, ka Kiņķeres, na, tu sujets, ka loda, okupantu valodā no slavenā darba, vai ne, jo, ka sanāks tad nu tā, ka Levita atbalstītāji būs progresīvie un Nacionālā apvienība. Savos politiskos uzstādījumos visu trakākie ienaidnieki. Dažos. Mēs par tiem grupējumiem, un kurš par kuru tur taisās, droši vien laiks ies un parādīsies tur kandidāti, un tad jau mēs sapratīsim, vai progresīvie, kurā komandā spēlē, un varbūt vēl kaut kas tur interesants notiks, bet pabeigsim šo sarunu par kandidātiem. Tātad vēlreiz Mārķa prognoze šobrīd ir tāda, ka tās pirmās kārtas var beigties ar to, ka beigās nevienu nevēlē, un jāsāk pa jaunu, un jādabon ir jauni kandidātu. Mēs raidījums esam nedaudz gatavojušies šim te solim. Mēs esam veikuši klausītāju aptauju. Tur mums ir iezīmējušies 20 ar asti uzvārdi, kurus mūsu klausītāji ir nosaukuši. Dalībnieki vai uzvārdi? Pretendenti. Aptaujas kandidātu uzvārdi. Un cik no tiem paši sevi izvirzījuši, to nezinu droši. Nē, tur neviens sevi pats nav izvirsījis, neviens pats. Kramiņš varētu vienīgi, viņš maskē. Jā, bet viennozīmīgi, ka lielākā priekrišana ir kandidātiem, kas šobrīd nav Saeimā un ir tā kā kaut kur no visādām malām. Tā kā uzvārdi tur ir interesanti, bet tur nav neviena tā uzvārda, ko mēs jums, klausītāji, vēl neteiksim, ko mēs savā starpā esam apsprieduši kā mūsu pašu kandidātus. Kurā brīdī mēs to pateiksim un sāksim par to runāt, mēs vēl paši nezinām, bet mums te azotē ir. Tā kā turpiniet varbūt klausīties un visu, kur balsot un tā mēs visu, ko izvirzīt. Un ja mēs uzķersim, ka kāds ir kādu no mūsu šeit iekšienē iecerētajiem uzvārdiem nosaucis, mēs iespējams, ka dosim kādu mājienu un kādu atbalstu, bet nu skatīsimies. Mums vajadzētu, tie datumi varētu būt tādi, ka ir vēl līdz tā izvirzīšana, man šķiet, beidzas 13. Maijā vai kaut kā tā. Nu jā, nu, uz to brīdi būs redzams, tad galu galā, jo piemēram, varbūt vārdā nesaukt Cegīles nolem nestartēt, lai nu, paglābtos no, pavisam no liela kauna. Ja. Aga, viņu izvirza un tad viņš var teikt paldies, bet nē? Jā, protams. Nu, kad piespies, tak nevar. Bet šajā situācijā tad tas nozīmē, ka tad pīlēns ir, ja? Jo nu, ko ir nu, tad vienotība, ir grūti, tad principi tad... pēc... Sarežģīti. Varbūt tur meklēs. Tikpat labi meklēs izmisīgi, nu, neitrālo kandidātu. Tas ir mana versija, tā ir, jā, ka tas gala prezidents, jo, nu, ka viņš tas nebūs ne Levids, ne pīlēns. Nu, tā ir mana subjektīvā versija vēl... izkuivižiem, nu, vērojot to ainu. Cik reizes mēs neesam jau iepriekš, Mārcis pat labāk droši vien zina bijuši, nu, es savā naivā pārliecībā esmu cerējis, nu, šoreiz, nu, gan, tur ir pilnīgi skaidrs, tur, nu, Raimonds Pauls, piemēram, vai kaut kas tāds. Nē. Šoreiz taisni ir, nevis taisni, tieši, ir tas gadījums, ka ir Saeimas tās frakciju veidojums jau bija tāds, ka valdība varēja izveidot ar vairākām kombinācijām. Tas ir diezgan rets gadījums mūsu saskaldītajā politikā. Kur nu vēl prezidenta ievēlēšanai ir ļoti daudz variantu iespējami. Man kā pagājušo vasaru pa Kurzemi nodzīvojušam bija izbrīns, kur šamais tik ilgi kavējās, jo man iznāca pa Liepāju pagrozīties pagājušo gadu, un tad iznāca tur pa Liepājas krogiem arī tur pagrozīties, un tur nevienam nebija nekādu šaubu, ka vienīgais apvienotā sarakstā dibināšanas iemesls nav pat tas, ka Pīlēns grib par prezidentu. Tas pats par sevi bija skairs. Bet tas, ka Pīlēns jau grib būt par pirmo lēdī. Un tās lietas nevar tā apkarot ar kaut kādiem tur sīkumiem. Nu, tā ir nopietna lieta. Ja? Un tā pašlaik iet. Pašlaik tā Liepājas teorija strādā pilnīgi droši. Ja? Nu labi, tad attiecīgi dziesma. Sievietes ņemiet lūk manas sirds. Ar attiecīgi dziesmu arī
šodien pabeigsim šo pavasarīgo sarunu, nevilksim lieku garumā. Ejam katrs savos dārza un meža un lauku darbos. Paldies, kungi, jums par piedalīšanos, par viedokļiem, skatījumiem. Paldies, paldies, labājam tukšās pudeles. Jā, laba doma, laba doma. Un tiekamies nākamā nedēļā. Atā. Atā. Es uzlikšu kaut kādu šito teikt Pauli kaut ko par sievietēm. Sievietes jūs manas te dadatim, kā tur bija tā, Nē, tas jau tā, bet viņa, nav vairs tas viņa citāts, ka viņš tur, nu it kā viņš pat laikam tā kā gāja naivā veidā diezgan droši, nu viņš pirms vairs tur bija viens no tiem redzamākiem kandidātiem. Un tad, kad viņa tur novirnēja beigās, viņa man kaut ko prasīja, kā viņš tur savā stīlā, nu ko, kā viņš vērtē, nu jaunievēlēto prezidentu, ko es daudz varu teikt par vecam tantem. Sievietes nemieru mana sirds, līdzīgi saulē uz jums viņa ir. Sievietes nemieru mana sirds. Un atgādinām, ka jūs klausāties brīvu cilvēku brīvu sarunas tikai pateicoties raidījuma draugu atbalstam. Ja arī tev šķiet svarīgi, lai jautājums no provinces turpina skanēt, piestiķē savu eiro raidījuma draugu kolektei. Saiti ziedojumam atradīsi šīs sērijas aprakstā.